Labdien, mani sauc Aldis Dūdiņš un es pārstāvu Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu departamentu. Īsumā pastāstīšu jums par aktuālākiem darbiem, kuri ir tādi interesanti gan jums, gan mums un kas attiecās tieši uz sociālajiem pakalpojumiem. Tās ir darba grupas informatīvais ziņojums par obligātā sociālo pakalpojumu grozu īstenošanu dzīvē. Ir situācija tāda, ka esam apkopojuši visus iesaistīto institūciju, resoru, nevalstisko organizāciju un tā tālāk priekšlikumus. Tas viss lielās līnijās ir saskaņots un ņemts vērā, un drīzumā mēs gatavojamies informatīvā ziņojuma nosūtīšanai uz ministru kabinetu. Tad jau pēc tam, kad ministru kabinets būs akceptējis šo ziņojumu, tad sekos nākamās darbības un pirmām kārtām būs nepieciešami diezgan pamatīgi grozījumi sociālo pakalpojumu un sociālās palīdzības likumā. Lai atbalstītu sociālās aprūpes centru darbiniekus šajā te diezgan tādā grūtā situācijā, arī ministrs, kā viena no savām lielākajām prioritātēm, ir izvirzījis sociālo aprūpes centru darbinieku atalgojumu paaugstināšanu, un šeit ir runa tiešām pirmām kārtām par aprūpētājiem. Un šis te atalgojuma paaugstinājums, kas tad akceptēšanas gadījumā varētu stāties spēkā ar nākamo gadu, tad attiektos ne tikai uz valsts sociālās aprūpes centriem, bet pamatā tieši uz pašvaldību, privāto un biedrību un nodibinājumu kolēģiem, kuri tad atrodas līgumiskās attiecībās ar pašvaldībām un nodrošina šo te nepieciešamo klientu aprūpi. Un visbeidzot, tas lielākais izaicinājums un tāds mērogos plašākais ir tas, ka šobrīd norit darbs pie sociālo pakalpojumu attīstības plāna turpmākajiem 3 gadiem. Un šeit mēs, protams, esam uzrunājuši mūsu sadarbības partnerus no nozares, gan attiecīgi, gan šīs, teiksim, asociācijas, gan Latvijas pašvaldību savienību. Un šobrīd tiešām tiek intensīvi strādāts pie informācijas apkopošanas, un izmantojot šo te šā brīža iespējas, aicinātu ikvienu no jums, ja kādam no jums ir labas idejas, ko mēs kopīgi 3 gadu laikā varētu paveikt jomas sakārtošanā. Lūdzu, nekautrējieties, sūtiet priekšlikumus, kaut vai man personīgi, e-pastiski, visus izskatīsim, un mēs būsim ļoti pateicīgi par jebkuru inovatīvu un radošu ideju. Un visbeidzot, gribētu pateikt tādai vispārīgai informācijai, kā mēs zinām, ka norit intensīvu gatavošanās pie lielā nākamā struktūra fondu plānošanas perioda. Par to droši vien būs vēl atsevišķi runājamas lietas, bet gribētu pateikt jums pamatā pašvaldību speciālistiem, ka tā saucamajā ANM, jeb RRF, jeb atjaunošanas un atdzimšanas plānā, kas ir arī viens no Eiropas Savienības finanšu instrumentiem, ir panākts atbalsts un diezgan lielā naudiskā izteiksmē, runa ir pāri pa 60 miljoniem eiro, lai pašvaldībās izveidotu ģimeniskai videi pietuvinātus sociālās aprūpes centrus senioriem. Tā kā mēs zinām, ka pašvaldībās interese ir ļoti liela un visi to ar nepacietību gaida, tā kā kopīgi strādājot arī šajā jomā, mēs acīm redzot kādus pozitīvus uzlabojumus sociālo pakalpojumu jomā panāksim. Paldies!